Jau trešo gadu ceļu satiksmes drošības direkcijas biķernieku kompleksajā sporta bāzē notiekās drošas braukšanas apmācības bez maksas cilvēkiem, kuri to vēlas. Šeit mums laikam gan jāpiebilst, ka to, kas vēlas, ir stipri vairāk, bet, nu, kas tiek klāt, tik, cik nu ir, tik nu ir. Jā, nu, diemžēl, visi mēs apmierināt nevaram, un, ja šodien mums sākās šie ikgadējā ziemas drošas braukšanas konsultācijas un apmācības, tad izsludināts pieteikšanās bija pirmdien no rīta, šodien ir otrdiena, tad, diemžēl, šodien jau 11:00 mēs bijām spiesti presē paziņot, ka visas vietas ir aizņemtas. Viss ir atkarīgs no laika apstākļiem. Protams, ka mēs būtu gatavi arī strādāt nedēļu vai par divus no vietas, ja būtams būtu atbilstoši laika apstākļi, būtu tāda apstākļa, kā šodien ideāli -5, -6 grādi, foršs sniedziņš ir, ja? Un viss ir ļoti labi, un mēs varam dienā izlaist cauri 4, teiksim, grupas un katrā 2 plūsmas. Teiksim, tā varam būt tāda labi, ka šogad mēs iegājām 3000 dalībniekiem iekšā. Nu, diemžēl, gada beigās mēs nevarēsim pateikt, ka mēs iesim 4. vai 5. tūkstotī. Mēs būtu gatavi to izdarīt, bet, diemžēl, laika apstākļi tāda, kāda ir, un šobrīd mēs varam, nu, tā puslīdz nogarantēt šīs 3 dienas. Skatīsimies, kas būs tālāk, kāda būs laika apstākļa. Ja viņi būs labvēlīgi, protams, ka mēs atsāksim šīs ziemas braukšanas konsultācijas ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Ir plānots, kad šīs ziemas drošas braukšanas konsultācijas notiks Talsos, Valmierā un Rezeknē. Kāda ir jēga no šī pasākuma? Nu, viņi te pabrauc pa slidenu, pabrauc starp piloniem. Kur tā jēga? Varbūt var pastāstīt. Tā jēga ir iekš tā, ka mēs ar šīm konsultācijām, mēs nevaram, ka tas ir, nevaram teikt, ka tā ir droša braukšanas apmācība, jo tā nav pilnvērtīga apmācība, kur teiksim, visas dienas garumā notiek apmācības un dažādi uzdevumi tiek iemaņas, un arī daudz tipa teorijas tiek stāstīts. Šī ir tāds īsts ieskats, ja, tāda konsultācijas. Konsultācija ar nelielu tādu praktisku ievirzīt. Ja? Un tā būtība ir ļoti vienkārši. Pirmkārt, cilvēkiem likt saprast, ka ziemā ir jāpārslēdz savu domāšanu uz ziemu, tieši tāpat, kā mēs uzliekam ziemas riepas, ja? Jo ārā viss mainās uz ceļa. Tad mainās ceļa apstākļi, mainās temperatūra, mainās mūsu automašīnas riepas, mainās mūsu auto uzvedība. Ko viņš šeit apmāca? Apbraukt šķērsli, bremzēt. Kuri tie tādi pamata elementi, uz kuriem tiek vērst uzmanību? Praktiski tie tādi pamata hrestomātiskie elementi. Ja? Jo viss tā nodarbība sākās ar to, kad ir apmēram 20 minūtu tāda teorija, kur vispār parunā par braukšanas īpatnībām ziemā, uz ko jāvērš uzmanību, kas ir mainījies, kas ir savādāks, ko vajag darīt, un tajā pašā brīdī arī pasaka, ko nekādā ziņā nevajag darīt. Tas ir pats pirmais. Un tad ir tādi divi uzdevumi, tie hrestomātiskie. Viens ir tas slaloms, kas vienkārši nosacīt braukšanu pa tādu ļoti līkumainu ceļu, ja? Tas notiek nelielā ātrumā, bet, nu, ir slīdēns. Galvenais uzsvars ir likts uz to, kad ir pareizi jāstūrē, kad ir nedrīkst stūrēt pa daudz. Jo tā lielākā kļūda, ko visi braucēji ziemā pielēž, ir tas, kad ziemā stūrē pa daudz, jo stūri vairs nedod atpakaļ tādu atdevi. Mēs ar rokām vairāk nejūtam to atdevi no mašīnas atpakaļ uz stūri tādā apmērā, kāda viņa ir vasarā. Mums liekas, ka mēs stūrējam pamāc, ka mums vajag vairāk, mums vajag sajust to atdevi. Bet īstenībā vairāk stūrējot, mēs nodaram tieši pretēju ļaunumu, ja, mēs izslidinām priekšējos asriteņus. Un otra lieta ir avārijas situācijas bremzēšana, kad jums ir priekšā šķērslis, jūs braucat pa slidenu ceļu, un jūs redzat, ka jūsu bremzēšanas ceļa garums ir garāks nekā attālums uz jums šķērslim. Respektīvi, jūs nevarat apstādināt mašīnu, vienkārši nospiežot bremžu pedāli grīdā, apstādināt mašīnu līdz šim šķērslim. Jums tad ir jāpieņem kaut kāds lēmums, tad pašā brīdī jāspēj apbraukt šis šķērslis, kad jau automašīnas ātrums ir mazinājies. Es domāju, ka šogad mēs arī to statistiku savilksim kopā. Mēs jau nevienu nesodam par to, ko viņi atbraukuši šeit, un varbūt viņam tas ABS nav vai kas. Bet, kad zinām, tā statistika, ar kādām riepām atbrauc, cik protektors ir dziļš un cik riepas ir vērts. Tas nu gan tiek mērīts. Jā, mēs liekam tādu statistiku kopā, lai redzētu to kopā, kādu viņi ir. Katrā gadījumā ir labi, ka lielai daļai mūsu auto vadītājs smadzenes strādā, un viņš šeit ierodās un stājās rindā. Vēlēšanās ir. Domāšana ir pareiza, a kas notiksies tālāk, to mēs uzzināsim tad,
kad mums meteorologi paziņos nākamo prognozi. Jā, un mēs neskoposimies ar savu atbildi visam tam, un noteikti trīs dienas pirms tam, kad mēs redzēsim, kad laika apstākļi ir labvēlīgi, lai šādi, lai braukšana notiktu, lai šādas drošas braukšanas konsultācijas notiktu, noteikti par to paziņosim.